Teik pa Zviržu ezeru. Senos laikos tāds Zviržu ezers nemaņ nav bijis. Tur bijis pļauj. Sievas grāvuši sienu. Te uzreiz nācis pa gaisu mākons rūgdams. Viens sieva iesaukusies, rāku Zviržs skrej. Mākons uzreiz nokrits lejum un palicis pa ezeru. Sienu gubas peldējuši pa virs. Viena sieva sākus gauži brēkt. Viņa uz gubi palicis maz bērniņš āzmids. Labi, ka ir bijis dienvidu vējš un tas ir gubas izdzinis malē. Tā bērniņš ir palicis dzīvs. Nu, tāds viesuls jau rūc, kad nāk, bet to jau cilvēks nezina, kas pats ar savām ausēm nav dzirdējis un pats ar savām acēm nav redzējis. Ādolniekos nesen viesuls veselu mežu nolauz un lielu ozola visam saknēm izrāva. Un, kad suita sieva dzieda, kas varēja priedi vērt, kas ozolu šķatarēt, tad tur laikam gan ar viesuls tiek pieminēts.